Sveiki! Ir tāds teiciens, visas slimības ir galvā. Bieži vien par to tikai pasmaidām, vai ne? Bet izrādās, ka tam visam ir gan zinātnisks, gan, teiksim tā, arī enerģētisks pamatojums. Šajā reizē tad arī papētīsim, kā mūsu emocijas var burtiski veidot mūsu fizisko realitāti. Nu, ko ķersimies klāt? Šo frāzi daudzi uztver ar zināmu skepsi. Un tas ir saprotams, tomēr tā ideja, ka prāts un ķermenis ir absolūti nesaraujami saistīti, nav nekas jauns. Un mūsdienās arvien vairāk tiek pētīts, kā tieši mūsu domu un emociju pasaule ietekmē fizisko veselību. Un te nu mēs nonākam pie pašas atslēgas. Fiziskais ķermenis tas nekad nemelo. Tas ir kā spogulis, kas ļoti, ļoti precīzi parāda, ja kaut kas mūsu zemapziņā nav īsti kārtībā. Jebkurš simptoms patiesībā ir saruna. Problēma ir tikai tā, ka ķermenis runā valodā, kuru mēs bieži vien vairs neuztveram, vai esam vienkārši aizmirsuši, kā saprast. Tātad, kā tad īsti tas viss notiek? Kā doma, kas ir kaut kas abstrakts galvā, var pārvērsties par pavisam reālu fizisku kaiti? Paskatīsimies uz šo mehānismu soli pa solim, un redzēsiet, tas ir daudz loģiskāk nekā sākumā varētu šķist. Viss sākas ar pašu pamatu. Kas vispār ir emocija? Būtībā tā ir tīri ķīmiska reakcija mūsu ķermenī. Viss sākas ar domu. Šī doma dod smadzenēm signālu izdalīt konkrētus hormonus. Piemēram, bailes izraisa adrenalīna pieplūdumu. Sirds sāk sisties straujāk, muskuļi saspringst. Tā ir tīra bioķīmija. Un te ir visa šī interesantā ķēdīte. Pirmais solis – doma izraisa emociju. Otrais – hormoni rada fizisku reakciju. Un ja šī emocija tiek izpausta, izkliegta, izrunāta, izraudāta, enerģija plūst brīvi un viss ir kārtībā. Bet lūk, ceturtais solis ir tas kritiskais. Ja emocija tiek apspiesta, norīta, iebāzta dziļāk, tā nekur nepazūd. Tā paliek ķermenī kā tāds enerģētisks bloks, kā sastingums. Un, ja tas notiek gadiem ilgi, šis bloks var pārtapt par īstu fizisku diagnozi. Bet kur tieši šie bloki nosēžas? Lai to saprastu, mēs varam paskatīties uz ķermeni no mazliet cita skatu punkta, izmantojot tādu kā senu karti, čakru sistēmu. Tā piedāvā tādu kā modeli, kas sadala ķermeni enerģētiskās zonās, kur katra atbild par konkrētiem orgāniem un sistēmām. Sāksim ar pašu pamatu – saknes čakru. To var iedomāties kā mūsu ķermeņa būvkonstrukciju, mūsu fundamentu. Tā atbild par kājām, iegurni, mugurkaula lejas daļu un imunitāti. Un, ja pastāv dziļas bailes par izdzīvošanu, par finansiālo stabilitāti, šis pamats sāk šūpoties un tas var izpausties kā artrīts, vēnu varikoze vai vienkārši novājināta imunitāte. Virzamies solīt augstāk, te jau nonākam pie sakrālās čakras. Šis ir mūsu ķermeņa šķidrumu, radošumu un arī baudas centrs. Tas ietver reproduktīvo urīna izvades sistēmu, limfātisko sistēmu un apspiestas emocijas, kas saistītas ar attiecībām, varbūt ar vainas apziņu vai prieka trūkumu, var materializēties kā neauglība, cistīts vai tās nepatīkamās sāpes muguras lejasdaļā. Saules pinums – tā ir mūsu ķermeņa krāsns. Tā atbild par gramošanu, par enerģijas pārstrādi, un ja cilvēks nespēj sagramot kādu situāciju vai kādu cilvēku, vai arī tur apspiestas dusmas un vēlme visu kontrolēt, tad šī krāsns sāk strādāt ar traucējumiem. Un tas var novest pie gastrīta, diabēta, čūlām vai aknu problēmām.
Tālāk jau mēs nonākam pie sirds čakras, mūsu dzīvības, ritma un elpas centra. Tā, protams, ietekmēs sirdi, plaušas, bet arī plecus un rokas. Emocionālas sāpes, aizvainojums vai pārmērīga atbildības nasta, ko mēs tā simboliski nesam uz saviem pleciem, var pavisam tiešā veidā izraisīt sirds slimības, astmu vai hroniskas plecu sāpes. Un tālāk seko kakla čakra, mūsu komunikācijas kanāls. Tā atbild par kaklu, vairogdziedzeri, žokli un ausīm. Ja bieži vien sāp kakls, ir angīna vai problēmas ar vairogdziedzeri, ir vērts sev pajautāt, ko es baidos pateikt, kādus vārdus esmu tā teikt norījis un neesmu izteicis. Trešā acu čakra, tas ir mūsu ķermeņa vadības centrs, tāda kā vadības pults. Tā ir saistīta ar smadzenēm, centrālo nervu sistēmu un maņu orgāniem. Hroniskas galvas sāpes, migrēnas, redzes problēmas vai pat sinusīts var liecināt par konfliktu starp intuīciju un loģiku, vai varbūt par atteikšanos redzēt kādu nepatīkamu patiesību. Un visbeidzot pašā augšā kroņa čakra. Tā pārvalda visu nervu sistēmu kopumā un arī garīgo veselību. Problēmas šajā zonā var izpausties kā psihiskas saslimšanas, depresija vai bezmiegs. Tā ir saikne ar jēgu, ar to lielo bildi, un ja šī saikne tiek zaudēta, tad cieš viss organisms. Pavērojiet, kā ķermenis sarunājas ar jums. Varbūt pienācis laiks uzzināt slimību psihosomatiskos cēloņus, ne tikai nemitīgi cīnīties ar sekām. Skaidrs, ka ķermenis ir mūsu dvēseles templis, par kuru noteikti jāparūpējas, sniedzot tam pašu labāko, taču vērts ieskatīties arī mūsu emocijās, domās, kas tiešā veidā ietekmē mūsu fizisko ķermeni. Labi, šis viss sniedz tādu vispārēju priekšstatu, bet kā lai zina, kura konkrētā emocija vai pārliecība izraisa problēmu katrā individuālā gadījumā? Kā lai atslēdz šo personīgo kodu? Redziet, ārstēt tikai fiziskos simptomus bieži vien ir cīņa ar sekām, nevis ar cēloni. Tas ir apmēram tāpat, kā slaucīt peļķi uz grīdas, kamēr no griestiem joprojām pil ūdens. Lai pat tiešām izveseļotos, ir jāsaprot sakne, kas notiek galvā, kādas emocijas tiek apspiestas. Bet kā lai to uzzina? Izrādās, viena no metodēm, kas piedāvā atbildi, ir likteņa matricas veselības karte, kur šis kods var būt pārsteidzoši personisks. Tiek uzskatīts, ka tas tiek iekodēts katra cilvēka unikālajā dzimšanas datumā. Būtībā, saskaņā ar šo teoriju, katrai čakrai, par kuru mēs runājām, tiek piesaistīts konkrēts skaitlis, kas tad arī veido šo personīgo veselības kodu un norāda uz potenciālajām vājajām vietām. Un, zinot šo kodu, paveras iespēja veikt apzinātas izmaiņas. Mērķis ir pavisam vienkārši – pārvērst jebkuru enerģiju, kas izpaužas negatīvi, jeb mīnusā, tās pozitīvajā potenciālā, jeb plusā. Paskatīsimies, kā tas strādā. Katra šī arhetipa enerģiju var izdzīvot divējādi – mīnusā vai plusā. Ja ir veselības problēma, tas gandrīz vienmēr nozīmē, ka attiecīgās zonas enerģija tiek izdzīvota mīnusā. Piemēram, tiek izpausta pārmērīga kontrole vai neticība sev. Uzdevums ir apzināties šo uzvedības modeli un apzināti sākt to mainīt uz plusu, uz uzticēšanos, uz pašpārliecinātību. Un tiklīdz tas notiek, ķermenim vienkārši vairs nav nepieciešams sūtīt trauksmes signālus simptomu veidā. Tātad galvenā atziņa ir šāda. Ķermenis nav ienaidnieks, tas ir uzticams draugs, kurš vienmēr cenšas ar mums komunicēt, un varbūt ir pienācis laiks beigt apklusināt tā signālus, bet beidzot iemācīties tā valodu. Kā pirmo soli es piedāvāju tev doties kopā ar mani īsā ceļojumā,
transformācijas programmā no 18. līdz 24. janvārim, kas notiks Telegram kanālā, kur 7 dienās viegli, bez kādiem konkrētiem obligātiem uzdevumiem, tikai ar praktiskiem ieteikumiem un nelielu informatīvo daļu teksta vai audio formātā sniegšu iespēju, lai ik viens varētu uzzināt arī sava tieši 2026. gada vādošo enerģiju aprakstus un ieteikumus, ko ar tiem darīt, jo caur šiem 2026. gada katra cilvēka unikāliem skaitļiem, kas rodas tikai un vienīgi salīdzinot ar unikāliem dzimšanas datiem, veidojas konkrētu skaitļu kombinācija, caur kuriem var redzēt daudz dažādas jomas, gan ko mācīs šis 26. gads, gan kādas mācības var nākt līdzi no 25. gada, gan tendences finanšu jomā, ieteikumus attiecību jomā, iespējamos atklājumus karjerā un realizācijā, kā arī pieskarsimies, lai gūtu nedaudz skaidrību resursos un arī veselībā. Ja arī tevi šis saiste liekas interesanti un uzrunā, aicinu pievienoties šajā transformējošā programmā, kas aizņems apmēram tikai 20 minūtes dienā, varēs tam pieķerties klāt vienalga no rīta, pa dienu vai vakarā pirms gulētiešanas, nav konkrēti pulksteņlaiki, un gūt atbildes uz sev interesējošiem jautājumiem. Uz drīzu tikšanos!